Zini, kā es diezgan ilgi esmu arī spēlējis hokeju un vai dažādās valstīs, dažādos līmeņos, un es varu pateikt vienu, kad nereize nebija tā, kad visi teiktu, šitas ir pareizais un labais treneris. Nevienu reizi. Vienmēr būs cilvēku grupa, kura katru treneri gānīs nost, kritizēs, tā kā Kaspars teica, pa daudz trenējamies, vieni teiks, pa maz trenējamies, vieni teiks, kāpēc viņš liek man ar šito muļķi kopā spēlēt. Jā. Otrs teiks, kāpēc vispār viņu ielika sastāvā. Tas taču ir 10 reizes labāks. Un šitā te ir no laika galu. Un es to teikšu, visiem labs nebūs. Un es to teikšu, arī izlasē ir tādi, nu arī tagad hokejisti, manuprāt, kuri, nu es tur ļoti daudziem arī kopā spēlēju, nu kuriem nav, jebkurš, kurš ir bijis izlasē treneris, nu vienalga ir kaut kas nav labi ar to treneru beigās. Un, nu, es tā kā esmu tur treneris, es jau tāpat zinu, ka arī noteikti pa manim kāds tāds domā, kad es kaut ko nepareizi daru, bet to jau nevar izmainīt.